Cilvēki vienmēr izmantojuši ūdeni, un ne tikai lai padzertos. Agrāk ūdeni izmantoja, lai šķeltu akmeņus piramīdu celšanai, maltu graudus un izgatavotu papīru. Mūsdienās ar ūdeni iespējams pat griezt tēraudu. Ūdens resursu ziņā Latvija ir viena no bagātākajām valstīm Eiropā. Tas ir iespējams pateicoties 4 sateces baseinu apgabaliem. Tomēr dabas resursi nevar atjaunoties tikpat ātri, kā mēs tos patērējam. Visām lietām ap mums ir savs ūdens ekvivalents. Lai izgatavotu 1,5 litra ūdens pudeli, ir nepieciešami 100 litri ūdens, kafijas tasē 130, kokvilnas tēkreklam 2000. Nav pārsteigums, ka ūdens patēriņš nemitīgi pieauga. Latvijā 2/3 no patēriņa veido mājsaimniecības. Tas ir viens no augstākajiem rādītājiem Eiropā. Viens no ūdens taupīšanas veidiem ir tā atkārtota izmantošana. Mūsdienās Eiropas Savienībā pārstrādā tikai 10% ūdens, pārējais nokļūst kanalizācijā. Katrs pieaugušais Latvijā dienā patērē 100 litrus ūdens, 1/3 no tiem tiek noskalota tualetes podā. Savukārt no viena pavirša aizvērta krāna kanalizācijā var nonākt 400 litri ūdens mēnesī. Apzināts ūdens patēriņš, kvalitatīva santehnika un ūdens taupīšanas ierīces ne tikai ietaupa vides resursus, bet arī mūsu naudu.